Patiesi prieks ikvienu no jums redzēt šajā dienā. Gan tie, kas jau ir šeit, gan tie, kas vēl steidzās, gan tie, kas atrodas priekštelpā. Visus ir prieks redzēt, par visiem ir pateicība Dievam. Ir kādi no mūsu mīļajiem, kuri gan minēja, ka viņš šajā dienā nevarēs būt mūsu vidū, un ir arī citi, kuri veselības dēļ nevar būt. Lūdzam, lai Dievs ir žēlīgs katram, jo visi mēs dažādā veidā cīnāmies un ejam cauri savai dzīvei. Un visiem mums ir vajadzīgs kalpot cits citam. Dažādā veidā, kā mēs jau runājam pagājušajā svētdienā, katram tas ir nepieciešams, katram tas ir nozīmīgi. Un šodien, esot arī stūrīšos, kārtējo reizi ir šī mazā sajūta. Pie Jēzus nāca dažādi cilvēki. Un viņš teica, ne veseliem vajag ārstu. Un mēs kā cilvēki mēdzam pateikt, tu deri, tu nederi. Ar tevi viss ir kārtībā, ar tevi nav kārtībā. Un mēs kļūstam par tādiem tukšiem, sekliem spriedelētājiem. Debesu Tēvam esam dārgi mēs katrs. Bez izņēmuma. Un, protams, ka mēs kā bērni mēģinam uzsist savu cenu. Līdzīgi tā kā brālītis Karlsonā, kas dzīvo uz jumta, jautāja saviem vecākiem, vai viņš esot 100 000 miljonu vērts. Un tad, kad vecāki teica jā, viņš teica, iedodiet man nedaudz skaidrā, es gribu sunīt nopirkt. Nē. Līdz ar to arī mēs pie debesu Tēva tā nākam. Ja es tev esmu dārgs, tad es varēšu nedarīt to vai darīt tā, vai rīkoties šādi, un viss būs kārtībā. Šajā dienā mēs skatīsimies kaut ko no tēmas, vai tu pazīsti. Un mums ir nozīmīgi saprast, vai mēs viens otru pazīstam, vai mēs pazīstam savus brāļus un māsas. Jo citkārt nāks piedzīvot, ka mēs ļoti pavirši iesaistamies sarunās un sakam, nu jā, es jau īsti nezināju to brāli un es jau nezināju to māsu īsti, jā, laikam jau tā būs taisnība, tad čmoriki vien viņi ir. Un citkārt mēs no savu aizvainojumu tā runājam. Un vai mēs pazīstam mūsu debesu Tēvu, vai mēs pazīstam glābēju Jēzu, ja mums var iestāstīt jebko, un mēs visu pieņemam. Vai mums ir personīga pazīšanās. Lai Dievs svētī mūsu ikvienu šajā brīdī, teiksim kopīgi lūgšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un dziedāsim pirmo dziesmu. Kristu dzīvā Dieva dēls, uz krustīg brīnumaini skaists un cēls. Zemu kritušo tas augstu ceļ, uz mūžiem smago rastu projām vēl.
Jēzu Kristu dzīvā Dieva dēls. Es tevi nomazgāts un tevi svēts. Tavs vārds man dāvināts un gara spēks. Es nopļauts lauks, kas tevis rasts un sēts. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plī. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plīvo. Es tevis aicinātie priesteri, tavi svētie taisnības ozoli. Tavā spēkā iesim, kalposim, izpostītos mūrus uzcelsim. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plī. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plī. Tavos glābšanas mūros, lai dzīvo ik viens, kam satriekts un izmisis gars. Tava roka ikvienu, lai ieved pa pielūgsmes vārtiem. Tavos glābšanas mūros, lai dzīvo ik viens, kam satriekts un izmisis gars. Tava roka ikvienu, lai ieved pa pielūgsmes vārtiem. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plī. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plī. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plī. Lai tava prieka eļļa līst, lai sēru vietā mīlestības karogs plīvo. Debes Tēvs, mēs lūdzam, lai patiesi tava prieka eļļa līst pār katru no mums, lai tu mūs piepildi ar savu žēlastību, ar savu svētību, ar svaidījumu, lai ne tikai mēs labi iesāktu, bet tā arī pabeigtu ticībā uz glābēju Jēzu un mīlestībā uz tevi. Svētī mūs ikvienu. Āmen. Sēdēties, lūdzu. Manā priekšā ir kaut kas ļoti skaists, ļoti skaists, pavisam skaists. Un tā tad mums ir vairāki sveicieni. Pār visam, kas jāsarga, sarga savu sirdi, jo no turienes rosās dzīvība. Tas ir sakāmvārdu grāmatas teksts.
Un ar šiem vārdiem mēs gribētu sveikt vienu mūsu māsu, bet es apskatīšos, vai ir arī otrai māsai sveiciens. Esi drošs un stipri mans sirds un gaidu uz to kungu. Un šīs būs divas māsas, kuras tiks sveiktas 10 gadē. Gandrīz kā dviņu māsas, lai gan nav dviņu. Un tad būs vēl divas māsas, kas tiks sveiktas ar esi drošs un stipri mans sirds un gaidu uz to kungu. Mīļi sveicieni jaunajā dzīves gadā ieejot Agnesei un Lilitai. Viena mēneša sākumā, otra gandrīz mēneša beigās. Tā nu mēs viņas sumināsim. Paldies! Un mēs arī sumināsim Agiju un Anniju, jo šogad viņām paliek 10 gadi kopš bībelīgās pagremdes. Viņas pašas jau to bija aizmirsušas, ka kaut kad tā bija. Jūs varētu nākt tuvāk man, savādāk mēs te pīkstēsim skaļi. Nē, visas māsas tuvāk man. Debes Tēvs, es Tev pateicos par Tavu žēlastību, ko Tu esi dāvājis mums ikvienam. Un es lūdzu, lai Tava roka ir stipra pār Agnesi un Tava gudrība vada viņu ikdienā. Ne cilvēciskā gudrība, ne tas, ko apkārtējie sniedz kā vērtīgas padomas, bet tas, kas nāk no Tevis. Debes Tēvs, pateicamies par Agiju un pateicamies, ka Tu viņas varējis šķīstīt un svētīt. Un viņa ir varējusi atbildēt Tavai šķīstībai un svētībai ar savu izvēlu. Un jā, lūdzu Dievs, svētī un piepildi ar savu svēto garu Agiju mirkli būt drosai un runāt patiesību, arī tad, kad ir ļoti grūti to darīt. Tāpat es lūdzu Tev par Anniju, svētī Anniju, dāvā savu aizsardzību un žēlastību Annijai viņas ikdienā, dāvā savu vadību un gudrību un nes viņu uz savām rokām, lai Tu esi viņas stiprais vairogs, patvērumu pils un cietoksnis. Debes Tēvs, es lūdzu Tev par Lilitu, svētī Lilitu, piepildi viņu ar savu svēto garu un dod Lilitai vienmēr atrast visu nepieciešamo Tevī. Iespējams ne to, ko viņa gribētu, bet tieši to, kas viņai ir vajadzīgs Tevī, kungs. Svētīdams svētī Lilitu un iepriecina viņu. Tas kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs uzlūko Tev ar labpatiku un dod Tev savu mieru. Āmen. Varat māsas atgriezties vietās, priecīgas par sveicieniem. Un mēs lasīsim kopīgi svētos rakstus. Un mēs lasīsim Romiešu vēstuli 1. nodaļu, 18. līdz 21. pantus. Lasīsim kopā. Bet par cilvēku bezdievību un netaisnību, kas Dieva patiesību nomāc netaisnībā, no debesīm atklājas Dieva dusmas, jo, ko par Dievu var zināt, tas viņam ir redzams. Dievs pats viņam to parādā, bet neredzamais Dieva mūžīgais spēks un dievišķība. Tas prātam atklājas Dieva redzamajos darbos, kas darīti kopš pasaules radīšanas. Tā kā viņam nav ar ko aizbildināties, jo Dievu pazidāmi, tie viņu nav godējuši kā Dievu un par viņam pateikušies, bet kļuvuši domās tukši. Nepratīgi sirds ir aptumsojušies. Āmen. Sēdieties. Tad gan šāda un tāda citāta raksturvieta, kura paskaidro kādus ļoti nozīmīgus aspektus. Ko par Dievu var zināt? Tas cilvēkiem ir atklāts. Mēs varam teikt, ir Dievs, nav Dievs, ir tik daudz reliģijas pasaulē, un katra reliģija uzstāj uz savu ekskluzivitāti, un katra reliģija ir ar savu pieslēgumu un ar savu izpausmi. Ir vai nav? Bet šeit ir pateikts, ka tas, ko mēs varam uzzināt par Dievu,
tas cilvēkiem ir atklāts. Ja viss ir tā, kā cilvēki mēdz teikt, ka tie cilvēki, kur negribētu noliegt Dievu, tie saka, ka Dievs ir vienkārši palaidis tādu tā kā pulksteņu mehānismu, un tas mehānisms iet un strādā, un nebeidzami strādā. Tad man ir jautājums, kāpēc šo pulksteņu mehānismu, ja Dievs tur nav klātbūdams, nevar mainīt un apturēt? Kāpēc nav tā, ka, ja ir teikts visiem 70, 80, tad visiem 70 un 80? Kāpēc citam ir dažas dienas vai daži mēneši, un citam ir 100 un pāri gadi? Kāpēc nav tā, ka būtu tie dzimšanas datumi? Tā kā pulksteņu mehānismā. Tie dzimšanas datumi, piemēram, 1., 3., 5., 7. datumi kalendārā ir tie, kad visi dzimst. Un 2., 4., 6., kad visi mirst. Un kāpēc tā nav? Ja Dievs nav klātbūdams pie katras personas, un ja Dievs kā klātbūdamais nav sevi atklājis katrai personai, un katrai personai devis šo izvēles iespēju iepazīt mani. Šeit ir teikts, ko par Dievu var zināt, tas cilvēkiem ir atklāts un redzams. Dievs pats to ir atklājis. Vēlāk mēs skatīsimies uz to, vai tu pazīsti, un domāsim par to, kādu informāciju mēs uztveram, kādu mēs redzam, lai mēs iepazītu konkrētu personu vai kaut ko spriestu par konkrētu personu. Cilvēka bezdievība un netaisnība nomāca patiesību. Bet Dieva mūžīgais spēks ir redzams viņa darbos. Un tikai tāpēc, ka pazīdam Dievu, zinādam Dievu, izprastam Dievu, cilvēki nav turējuši to cieņā. Dievs viņus ir nodevis dažādai nīcībai. Dievs ir ļāvis viņiem būt pakļautiem dažādiem apstākļiem, par kuriem mēs sakam, šodien tā ir milzu mīnus zīme. Neviens nepiedzimst atkarīgs. Cilvēks izvēlās kaut kādā brīdī un tāds top. Un atkarības galvenais aspekts ir tas, ka bez šīm vielām vienalga, kādas tās būtu, vai bez personām, vai bez apstākļiem, nav prieks, zūd prieks. Citkārt runā par meitenēm, ka viņām ir tā, ka obligāti vajag kasīties, un ja nekasās, tad nav prieks. Ne jau fiziski kasīties, ne. Bet kašķēties ar savu otru pusīti vai darbā kašķēties, tad nav prieks. Ja nav, kā teikt, bijis kārtīgs skandāls, tad nav prieks. Iespējams, bet citiem ir tā, ja man nav kāda vai konkrēta otra persona, man nav prieks. Ja man citkārt varētu teikt, nav konkrētas vielas, man nav prieka. Un es zaudēju to prieku, un ne jau pirmais un skarbākais ir kļūt par bomzi, bet pirmais un skarbākais ir, ka tev nav prieks par to, kas ir ap tevi. Ka tev nav gandarījums par to, ko tu vari izdarīt. Ka tev nav prieks redzēt sakoptu vidi ap sevi. Visu laiku tev ir tie zaļi zobi, depresīvie. Tad tu krīti depresijā, un tad tu skumsti, jo nav. Un tad ir tas pacēlums, bet tas jau nav prieks par to, ko tu vari piedzīvot, bet tas ir prieks, jo ir saņemts tas nepieciešamais ierosinātājs, lai konkrētie hormoni izstrādātos. Tādu mēs nepiedzimstam, bet tādu mēs topam, jo mēs
izvēlamies tādu būt. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nespējam, piemēram, to pašu telefonu ne uz mirkli nolikt nost. Mums visu laiku tur ir kaut kādas ļoti nozīmīgas ziņas. Viens un otrs no jums jautāja, kā šodien bija stūrīšos. Pēc Guntas pirmā dziedājuma un pēc baznīcas zvanu skaņas skanēja mazās ērģelītes, kuras neviens nav redzējis stūrīšos, bet tās tur ir. Skanēja tā pa visu baznīcu. Kāpēc? Vai jūs redzējāt senākos laikos, kad cilvēki nāca uz baznīcu un vilka katrs savu vada telefonu līdzi? Nē. Un tad notika viss, kas notiek arī šodien, bet izdzīvojām. Šobrīd kaut kā šķiet, ka vairs nespējam izdzīvot labi. Es saprotu, mēs gribam kādu bildu uzņemam labi. Es saprotu, mums tur ir elektroniskā bībele. Bet ne jau viss ir bībele. Es neesmu piedzīvojis, ka reklāmā ss.com ir bībeles panti. Vai ka tur tirgo bībeli. Tieši tāpatās Facebookā tiek izvietoti bībeles teksti, bet ne jau tajās ziņās, kuras mēs skatāmies, vai citādās spēlēs. Un es saprotu, noskatījušies lielās patiesības pagājušās nedēļas, nevis šīs nedēļas, jūs man gudri argumentēsiet, ka jūs tās dieva spēles spēlējat. Nē. Un ka jūs šobrīd iznīcinat visu ļaunumu vai tagad paēdinat 5000 cilvēku savā spēlē. Nevajag tā. Atbrīvojam sevi. Un ir vēl viena tāda atkarība. Darīt visu laiku kaut ko, neizdarot pilnīgi neko. Būt tik ļoti aizņemtam un neizdarīt neko. Tā ir tāda apmātība. Ļausim, lai Dieva svētais gars mūs pilnveido. Dziedāsim dziesmu un sagatavosimies svētiem vakarēdienam. Un es aicinātu, ka pie vakarēdiena šodien varētu kalpot brālis Roma un mācītājs Gins. Es svētīšu vakarēdienu un tad nodošu jums, brāļi. Un es pats došos aizmugurē vērot, kā jūs pieņemat vakarēdienu. Es būšu ar aizlūkšanām un kalpošu tur. Tavs vārds ir patiesība, es kaunā nepalikšu. Tu nomodā par mani, tu esi uzticams. It visu, ko tu dāvā, tu dod tik bagātīgi. Nenieka nepārmestams, tu esi uzticams. Man netrūkst nenieka, jo tu mani sauc par savu sauc. Man netrūkst nenieka, jo tu mani sauc par savu sauc. Tu savu vārdu turi, tu solījumus pildi, kungs, slavēju es tevi, tu esi uzticams. Tu savu vārdu turi, tu solījumus pildi, kungs, slavēju es tevi, tu esi uzticams. Man netrūkst nenieka, jo tu mani sauc
Kungs, visam valdnieki, Tu esi patiesi svēts, visu svētumu avots. Mēs Tev lūdzam, dod piepildīt Tavu prātu ikdienā, lai Tavu valstība nostiprināties starp mums, atklājies mums caur savu vārdu un darbojies mūsos caur nošķirto svēto garu. Pirms glābējs Jēzus tika lemts ciešanām, viņš ņēma maizi, pateicās, lauza un sniedza saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un ēdiet visi no tā, jo tā ir mana miesa, kas par jums to padod. Tāpat biķeri pēc vakarēdienu viņš ņēma un sniedza mācekļiem teikdams: šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem top izliedz grēku piedošanai. Radiet to mani pieminēdami. Kungs Dievs, uzņem mūs, kas nākam pie Tevis pazemības garā, lūgdami, lai šodien Tu ietērp mūsu labākajās drānās, velc pirkstā gredzēnu un atjauno kā savus mīļotos bērnus. Lūk, ticības noslēpums. Mēs apliecinam un ticam, ka caur glābēju Jēzus nāvi Tu aba esi mūs šķīstījis, dziedinājis, atbrīvojis no vainas un dāvājis mūžīgās dzīvības dāvanu. Mēs slavējam Tevi aba, ka mūs esi iepriecinājis visās mūsu ciešanās, lai arī citus, kas nonākuši ciešanās, mēs varētu iepriecināt ar to iepriecu, ar kādu Tu mūs pašus esi iepriecinājis. Kā glābēji pārpilni nāk pār mums, tāpat pār mums nāks iepriecinājums caur glābēju. Caur glābēju Jēzu, ar viņu un viņā, Tev nedalāmam Dievam, visuma valdniekam, Tava svētā gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Mīlestībā uz Tevi aba un ticībā uz glābēju Jēzu, mēs svētījam viens otru un gaidam Tavu atpestīšanu. Āmen.
Es gaidu šeit, gaidu klus, gaidu klus. Esmu atnācis, lai tevi satiktu, satiktu. Kad beidzot nāksi tu, lai mani atrastu, atrastu. Mūsu acis sastapsies un klusi runāsies, runāsies. Es brīdīšu, esmu gaidījis jau sen. Vien tu un es un tu, kopā mēs. Kad beidzot nāksi tu, lai mani atrastu, atrastu. Mūsu acis sastapsies un klusi runāsies, runāsies. Mūsu sirdis savīsies, kad ejā sakļausies, sakļausies. Tad kopā lidosim uz mūsu debesīm, debesīm. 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 Kad jūtos maz un dvēsele man pakurst, ar smagumu man sirds ir pildīta. Tad apstājos un klusi tevi gaidu, līdz piestājies un esi manim klāt. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudī zūd. Tu mani cel uz saviem stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. I katra dzīve izsaukumu sajūt. I katra sirds tik nemierīgi pukst. Bet kad tu nāc, tad liekas tas kā brīnums.
kas skatu mūžību. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudi zūd. Tu mani cel uz maniem stipriem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudi zūd. Tu mani cel uz saviem stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Es bērns tavs, savās plaukstās manī nes. Cieši turot sev klāt, mani vadītu. Tavs mācīja neko nepaturēt sev. Atdot tavās rokās visu, kas man dārgs. Jo es zinu, mani neatstāsi tu. Uz debes mājām ar mani kopā iesi tu. Tad vaigu vaigā tevi, Jēzu, satikšu. Visas skumjas, visas asaras man žūs. Es bērns tavs, savās plaukstās manī nes. Cieši turot sev klāt, mani vadītu. Tavs mācīja neko nepaturēt sev. Atdot tavās rokās visu, kas man dārgs. Jo es zinu, mani neatstāsi tu. Uz debes mājām ar mani kopā iesi tu. Tad vaigu vaigā tevi, Jēzu, satikšu.
visas asaras man žūs. Patiešām, debes Tēvs, Tavā tuvumā visas skumjas un visas asaras žūs. Bet kamēr mēs esam šeit, ļauj mums žāvēt tās asaras viens otram. Ļauj mums to prieku, ko tikai Tu vari sniegt, pasniegt viens otram. Un tad, kad ir visgrūtāk, būt tiem, kas pasniedz roku, lai ir spēks celties un iet. Es Tev to lūdzu. Patiešām, kaut mēs būtu savā ikdienā, kad Tu, mūsu mīļais Aba. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Un šajā brīdī, kad visi sēžās, bērni nāk priekšā. Bērni nāk priekšā, un bērnus mēs laidīsim labi tālu. Cik tālu jūs iesiet? Ko? Līdz otram stāvam vai augstāk? Nē, tikai līdz otram šodien. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par katru no šiem bērniem, pateicamies par viņu skolotāju. Un lūdzam, svētīdams svētī, Tēvs, katru no bērniem vadi viņš savā patiesībā, māci, audzini, un arī viņu dvēseles atspirdzina ar savu svēto garu. Āmen. Lai Dievs svētī jūs katru. Kādi, kas atradās stūrīšos, varētu iebilst un teikt, ka šodien noteikti man ir pārņēmis slinkums, un es teikšu to pašu sprediķi, ko teicu stūrīšos. Ja arī stūrīšos mēs runājam par, vai tu pazīsti. Mēs varētu teikt, ka tāda tieši un nepārprotama tendence mūsdienās cilvēkiem ir vienam otra pazīšana. Un mēs esam uzzinājuši daudz ko par citiem cilvēkiem caur dažādiem masu saziņas līdzekļiem. It īpaši caur zeltaino presi. Un vienā gadījumā mēs varam kļūt nevajadzīgi lojāli un ļoti saprotoši un visus attaisnojoši. Un citā gadījumā mēs varam pilnīgi pretēji kļūt rupji, nicinoši. Un tas viss veidojās tikai no apkārtējo cilvēku viedokļa. Stūrīšos es stāstīju šo gadījumu par kādu savu labi pazīstamu un arī Latvijā labi pazīstamu personu, kas savu laiku vadīja televīzijas šovu, un kā šī persona piedzīvoja cilvēku uzbrukums, svešu cilvēku uzbrukums, kas tikai bija skatījušies šovu un kas tikai bija lasījuši kaut kādas nebūtiskas aprakstus. Savukārt šeit es gribētu atzīmēt, ka vienam un citam no jums es esmu aizrādījis kādreiz un teicis, nevajag visus, kuriem nav pieraksts debesīs, ierakstīt debesīs. Nevajag tā. Mūsu sarunās kādreiz jūs sakat, man tur ir tāds paziņu vai tāds kaimiņš, viss ir tik ļoti dievbijīgs un tāds brīnišķīgs dievbērns, un darba kolēģis ir vispār viena kristiešu organizācija tā ir. Tas, ka cilvēki piekopi kādus principus, jā, bet Jēzus saka tādu interesantu pazīmi. Viņš saka, pēc viņa augļiem jums tos būs pazīt. Un tad paiet laiks un izrādās, ka visi tie, kas ir bijuši pierakstīti debesīs, ir zaudējuši savu pierakstu un ir kļuvuši par briesmoņiem. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs neesam sagaidījuši augļus, mēs esam tā ļoti virspusēji sprieduši. Tur tas ir labs un tas ir slikts, un kāds cits man ir pateicis, ka tas ir labs, un tātad tas ir labs, un kāds man ir pateicis, ka tas ir slikts, un tātad tas ir slikts. Un mēs ļoti aktīvi paužam savu viedokli par vai pret.
Tūlīt arī mums būs vēlēšanas, kurās mums būs tieši tā jādara, jāpauž savus viedoklis par vai pret. Taču nevienmēr tā ir objektīva situācijas izpratne, un jo īpaši, ja mēs šo pārnesam uz garīgo plakni. Un to mēs arī mēģināsim mirkli šodien apcerēt. Lasīsim Jāņa evaņģēlija 6. nodaļu, 65 līdz 69. Tādēļ es esmu jums sacījis, ka neviens nevar nākt pie manis, ja tas viņam nav dots no tēva. No tā brīža daudzi viņa mācekļi novērsās un vairs negāja ar viņu. Tad Jēzus sāca tiem 12. Vai jūs arī gribat aiziet? Sīmanis Pēteris viņam atbildēja: Kungs, pie kā mēs iesim? Tev ir mūžīgais dzīvības vārdi, un mēs ticam un esam atzinuši, ka tu esi Dieva svētais. Amen. Amen. Un arī lūgsim Dievu. Mīļais Tēvs, runa uz ikvienu no mums šajā dienā un neļauj apsūdzētājiem laupīt tavu vārdu no mūsu sirds. Maini mūs caur savu vārdu un vairo mūsos ticību, tevis bijību un goddevību. Lai tavs vārds ir šodien dzīvs, glābējs ir dzīvs. Kungs un ķēniņi, dod, ka esam vārdu īstenoti un ne tik klausītāji. Dod mums būt izredzētiem un tevis pieņemtiem. Lai kopā varam svinēt meistara Jēzus kāzu mīlestību. Amen. Pirmais, pie kā mēs apstāsimies noteikti un ļoti nozīmīgi, ir citu viedokļi. Citu cilvēku viedokļi. Un mēs varam teikt, citu cilvēku viedokļu ietekmē daudz mācekļu novērsās. Jo citi cilvēki teica, kā tas ir iespējams kaut ko tik smagu dzirdēt, ka viņš var dot ēst mums savu miesu, ka viņš var kaut ko citu likt darīt. Vēl jau vairāk, kā tas var būt, ka tas ir neatkarīgi no manis, ka neviens nevar nākt pie tēva, ja tēvs to nevelk. Kā tas ir iespējams? Pavisam vienkārši. Ja tēvs velk, tad cilvēkam ir grūti turēties pretīm. Viņš ilgstoši turās pretīm. Viņš ilgstoši spirinās, spārdās, un tad ir viens brīdis, kurā ir lielais krikšs un nevar pretīm stāties. Pravietis Jona cīnījās pretīm Dievam, nesanāca. Apostols Pāvils jeb Sauls cīnījās pretīm Dievam, nesanāca. Apostols Pēters vienā brīdī ir tāds ļoti virspusējs spriedošs. Viņš saka, Jēzu, tu esi Dieva svētais, tu esi svaidītais, tu esi. Un nākamajā brīdī viņš ņem Jēzu aiz rokas, aizvelk aiz pūļu un saka, paklau, lai tev tā nenotiek, kā tu saki. Ko Jēzus saka? Vienā gadījumā viņš saka, mans tēvs tev to ir atklājis, ne jau miesa un asins. Otrā gadījumā viņš saka, Sātan, atkāpies no manis. Nē. Bet te nav citu viedokļu ietekme. Daudz mācekļu novērsās. Bija dažādi viedokļi. Šodien mēs dzirdam dažādus viedokļus un atliek kaut kādam krakšķim notikt mūsu stabilajā ikdienā. Un pamatā tas ir dzirdot citu viedokļus. Un mēs sākam svārstīties un šaubīties. Ja mēs ar tevi nevaram būt kopā, tad mēs dodamies citur. Ja mūsu labklājība, esot ar tevi, neuzlabojās, tad mēs dodamies pie cita. Un būsim skarbi, bet noteikti šodien, tāpat kā todien, kad Jēzus bija zemes virsū, cilvēki meklē Dievu, lai nodrošinātu savu labklājību un nepiepildītos jautājumus piepildītu. Un tie nevienmēr ir saistīti jautājumi ar mūsu mūžīgo dzīvību. Tie ir ļoti ikdienišķi jautājumi. Mēs piedzīvojam, ka baznīca ir vajadzīga, lai nebūtu jāreģistrējās Tinderī. Mēs piedzīvojam, ka baznīca ir vajadzīga citkārt, lai nevajadzētu iet uz banku. Ir dažādi iemesli. Socializēšanās,
Un tad, ja nu vajag, tad mēs tos rituālus izpildam. Jūs zinat, to varbūt kāds no jums lasīja, varbūt jūs zinat, pagājušajā nedēļā tika iesūdzēts viens priesteris tiesā. Pret viņu tika ierosināta krimināla lieta. Nezināt? Gribat zināt? Viņš sakot baznīcēnu. Nopietni, viņš sakot baznīcēnu. Uz rīta dievkalpojumu atnāca viens ļoti bezkaunīgs baznīcēns, sieviešu kārtas. Un priesteris teica, tu nedabūsi svēto vakarēdienu, kamēr tu neizies grēksūdzi. Viņš aizsūtīja prom šo dāmu. Dāma atnāca uz pusdienas laika dievkalpojumu. Teica, ka viņa visu esot izpildījusi, ka viņai pienākās svētais vakarēdienas. Un priesterim vienā rokā maizes šķīvis un otrā rokā hostija, jeb oblāti, ko viņš liek tai dāmai mutē. Un kamēr viņš to dara, tā dāma ar otru roku pagrābi veselu kaudzi ar hostijām no šķīvi. Jo viņai pa maz ir to vienu, ko liek mutē. Nu, priesterim jau nav vairs neviena cita ekstremitāte, vēl tikai kājas, nu tad viņš koda ar muti tajā rokā, kas grābi tās hostijas. Viņš tad tiek apsūdzēts. Pret viņu ir ierosināta krimināla lieta, ka viņš baznīcēni ir sakodis. Es nezinu, varbūt dāmai būs 48 potes vēderā. Nē. Nu, ja vajag, mēs izpildīsim tos rituālus. Galvenais, ka mēs varam dabūt to, kas mums ir nepieciešams. Mēs izdzīvojām Covid-19 laiku. Cik bija viedokļi? Mēs spējam saskaitīt. Cik depresīvu emociju svārstību mēs paši piedzīvojām. Tad bijām augšā, tad bijām lejā. Tad var potēties, tad nevar potēties. Tad obligāti visiem vajag potēties. Ja visi sapotēsies, visi mirs. Jūs zināt to, ka visi, kas ir ēduši tomātus, arī ir nomiruši. Nē. Ja jūs sapotēsieties, viss jums karotīts lips klāt pie rokas. Es jums varu parādīt pēcsapulcē, man jau kopš bērnības karotīti līp pie pieras klāt. Un vecāki ir iešūši tur magnētu. Nē. Es runāju nevis par plastmasas, bet par metāla karotītēm. Viedokļi. Bez haotiskiem viedokļiem. Sākās Covid laiks, un es ar jums runāju gan caur Zoom, gan esot klātienē. Šie ir tikai ziediņi. Šobrīd tā ar mieru un nenormālu dievbijību mēs gatavojamies nākamajai pandēmijai. Un kamēr mēs vienkārši veicam savu ikdienu, tikmēr Pasaules veselības organizācija ar katru valsti noslēdz jauno pandēmijas līgumu. Mēs iesim tam cauri. Bet jautājums, ko mēs būsim mācījušies no tā iepriekšējā perioda? Vai atkal mēs būsim tādi panikotāji, ka mēs nezinām, kas un ko un kā? Aizvadītajā pandēmijā cilvēki aizgāja mūžībā. Un mēs nezinām, ja nebūtu pandēmija, viņi būtu aizgājuši vai nebūtu. Bet mēs zinām vienu, ka Bībelē stāv rakstīts, katrai lietai, priekš katra cilvēka zem debes ir sava nolemta stunda. Un mēs varam teikt, bet kāpēc nenotika tas vai nenotika tā? Un tie cilvēki aizgāja. Mums ir sāpīgi. Un tas veido to mūsu viedokli par tiem citiem cilvēkiem. Mēs citkārt sakam, ārsti ir bezatbildīgi. Viņi neveic saulaicīgi to, ko vajadzēja, lai šie cilvēki izdzīvotu. Bet ja nu arī viss tiek veikts un vienalga cilvēka aiziet. Kurš ir vainīgs pie tā, kas no rīta vairs nepamožas, vakarā aizgājis gulēt? Nu, nav neviens dakteris, ko vainot, nav tuvinieki, kas iespējams ar kaut kādu neredzamo cirvi ir stāvējuši pa nakti virs gultas. Nu, tad Dievs ir vainīgs. Ko darīt? Par karu Ukrainā mums ir katram savs viedoklis. Un mēs zinām,
kā vajadzētu tikt galā ar vienas valsts prezidentu un ko vajadzētu darīt otras valsts prezidentam. Un tad, ja mēs skatāmies uz baznīcu Latvijā, mēs redzam tieši to pašu. Ir baznīcas, kuras saka, jūs drīkstat iet uz to baznīcu, tā viss ir kārtībā. Ir baznīcas, kas saka tagad, kad ir Nātana Morisa pasākumi, neiet. Tur ir nepareizs tas vārds uzrakstīts Nātans. Tur vispār bija jābūt burtam es priekšā. Ne? Bet ja tas jums ir vajadzīgs, ja tas uzstājas jūsu dvēseli, ja tas sniedz atbildes jums, ne? Ko darīt? Neiet? Man ir citkārt, nezinu, kāds valdzinājums un vilinājums ieiet pareizticīgo baznīcā dienas laikā, kad visas citas baznīcas ir slēgtas. Man prasās. Kādu no jums raustīja plecus ieraugot šodien manu sejas apmetojumu. Tur ir tāds kolektīvs pasākums. Bet reiz dažas nedēļas atpakaļ mēs ar Anniju ceļojām uz Mērsagu, un es apstājos Statoilā. Un man arī bija kolāra krekls mugurā. Un pēkšņi no nekurienes iznāca vēl viena pārdevēja, jo tā, kas tur bija aizņemta ar vienu klientu, un iznāca otra. Un tā nākot ķīķerē un pēta uz mani un skatās, un viņi pienāk klāt pie kases un tā kā pieņem tās preces un vēl skatās uz mani. Un es sapratu viņas kustības, un es tenī brīdī pacēlu galvu augšā, lai bārda paiet uz augšu, lai viņi redz, ka ir kolāra krekls. Un viņi tā slavēts Jēzus Kristus, es saku, mūžīgi mūžam slavēts. Ne? Visi cilvēkam ir izdevusies diena, viņš ir vakarā sastāpis kaut ko, un tas tā kā svētība. Vai ne? Nu, vai tad man ir grūti cilvēkam dot svētību? Kāpēc man to slēpt aiz kuplas bārdas? Jūs teikt, vajag nogriezt? Es negribu nogriezt. Kamēr vēl aug, lai aug. Ne? Mums ir viedokļi. Mums ir tuvāko viedoklis. Tu esi. Daudz ir mainījies, bet īstenība paliek. Pat ja mēs viens otru neizprotam, ticība un savstarpēja cieņa turpinās, tā vajadzētu būt. Bet nevienmēr tā ir. Un kādreiz tas aizvainojums ir tik liels, ka mēs sakam, es jau to visu mīlestībā daru. Bet ja būtu iespēja paņemt no kaulainās, izkapt un nopļaut. Bet tā tas ir. Ja tas sāpinājums ir ļoti, ļoti liels. Un tad, kad mēs sastopamies ar visām šīm klasiskajām vardarbības izteiksmēm, kā manipulācija, kā kontrole, kā sociopātija, ir baigi grūti. Un tu gribētu pateikt kaut ko labu par to cilvēku, bet nesanāk. Un tu gribētu pavisam savādāk par to cilvēku attiekties, bet tu redzi, ka nekas jau nav mainījies. Viss ir turpat. Un mēs nesaprotam īsti, kāpēc, bet Jēzus vistuvākie ļoti dīvainu viedokli uzturēja par Jēzu. Līdz Jēzus tika augšām celts. Viņi vistuvākie uzturēja viedokli, ka viņš ir maigi sajūtas prātā. Un bija pat brīži, kad gāja viņu savaldīt. Mēs izlasām vienu aspektu, ka Jēzus tur pazuda no ļaudīm, tur aizgāja vēl kaut kur vientuļā vietā Dievu lūgt. Bet ne visur viņi gaidīja ar atplastām rokām. Sinagogā, kur viņš nu patās bija paziņojis žēlastības vēstījumu, izgrūda viņu ārā no sinagogas un gribēja nomētāt ar akmeņiem. Un citā gadījumā, kad viņš dziedināja to nokaltušo roku, nolēmēto, priekšnieks uzstājās un teica,
Nu veči, kas ir? Jums nav citas dienas, kad nākt un dziedināties. Tieši svētdienā ir jādziedinās, sabatā. Ne? Atradušies. Tas ir tā, tu nevari citā dienā zāles iedzert priekš sabata. Kāpēc tev tieši sestdienā ir jādzer zāles? Ne? Un aizēju uz podiņu arī piekdienā, sataisāmajā dienā iztukšo sevi un tad viss, tad sabatu pavada bez liekām darbībām. Un Jēzus saka, veselie ārstu nevajag. Veselie nesaprot slimos. Un arī ģimenē veselie nesaprot slimos. Un tāpēc mēs to saucam, ka ir slimība un līdzslimība. Un visa ģimene cieš no šīs līdzslimības, ko sauc par līdzatkarību. Un tad, kad mēs skatāmies uz modernajiem elkiem 21. gadsimta, tad viens no modernajiem elkiem ir kontrole. Un nevis tāda veselīga painteresēšanās, bet kontrole. Ka mums vajag kontrolēt, ka mums vajag būt noteicošiem pār situāciju un mums vajag ar varu panākt savu. Nē. Bet tuvāko viedoklis mēs redzam, ka tajā brīdī, kad notiek starp tuviniekiem sāpinājums, tad šis viedoklis nevienmēr ir objektīvs. Un tad, kad draudzē ir brāļi vai māsas, kas aizrāda kaut ko citiem brāļiem vai māsām, tad mums liekas, kā tā man var aizrādīt, kā tā drīkst man pateikt, ka es rīkojos vai ka es uzskatu nepareizi. Neviens jau nav dzīvojis man dzīvi. Ir kaut kādi globālie principi, kas visiem ir vienādi. Un nav jādzīvo man jūsu dzīve, vai jums jādzīvo manējā, lai mēs saprastu, ka šie ir principi, kurus mēs ievērojam visi. Kādreiz vakarā, kad nenāk miegs, palasiet Romiešu vēstuli, tur ir runāts par tiem principiem, par kuriem mēs sakam, tie uz mums neatiecas. Apostols Pāvils tur raksta par bauslību, ka bauslība ir laba. Un likums pats kā tāds ir ļoti nepieciešams un vajadzīgs. Tikai tad, kad mēs kā cilvēki sākam to nepareizi traktēt, tas kļūst par nastu mums. Un tad mums ir tas noslēdzošais Dieva viedoklis. Un Jēzus saka tā ļoti interesanti par to Dieva viedokli mūsu lasītajā rakstotā. Viņš saka, neviens nevar nākt, ja Tēvs to nevelk. Mēs gribētu, ka nāk mūsu radi. Mēs gribētu, ka nāk mūsu draugi un ka viņi tieši tagad nāk. Bet neviens nevar nākt, ja Tēvs viņu nevelk. Nevar nākt. Un mans jautājums šodien ir, ko Dievs par tevi saka? Un stūrīšos tas palika secen, bet jums es uzdodu šo jautājumu, kādam glābējam Jēzum jūs ticat? Tam apkrautēm ar tradīcijām, no vienas galības līdz otrai galībai? Vai tam, kādu Bībele mums parāda? Ja mēs tā ļoti gribētu iedziļināties, mums ir jāsaprot, ka glābējs Jēzus ir tik ļoti safabricēts, ka šausmas metās. Ja mēs skatāmies uz vidēja izskata ebreju, par ko pravietis Jesaja saka, ka viņš ne ar ko neizcēlās un nekam īpaši nelīdzinājās, lai mēs viņu ar lapatiku uzskatītu. Tad, paskatoties uz Turīnas līķautu, mēs redzam vienu tādu īstu ārieti, kas absolūti nav ebrejs. Turīnas līķautā ir ārietis. Blondiem matiem, viļņainiem, kals un seju. Kaut kas nav riktīgi. Tā nešķiet. Ko mums darīt?
mums ir doti raksti. Visos iespējamos formējumos. Rakstiski, klausāmi. Mēs varam uzņemt rakstus sevī. Un caur rakstiem un mūsu lūkšanām, nevis kuras ir kā patērētāji sabiedrības lūkšanas. Bet es tevi, Tēvs, gribu iepazīt. Mēs varam iepazīt viņu. Un mums nav starpība, kāda ir viņa sejas forma, veidols, izskats. Mums ir būtiski, kāds ir viņa gara saturs. Man ir būtiski, ko Dievs par jums saka. Kāda ir Dieva vēsts jums? Kāda ir Dieva atklāsme par jums? Un Jēzus šeit arī norāda, ka cilvēkam vienīgais un nozīmīgais ir tas, ko Dievs saka par šo konkrēto personu. Un kāds ir Dieva pilnības viedoklis. Mēs varam teikt, tas ir Dieva bērns, tas nav Dieva bērns, tas būs debesīs, tas nebūs debesīs. Bet debesu valstības pieejamība ir Dieva rokās. Un arī tas, vai tas cilvēks var nākt un ieticēt glābējam Jēzum vai nē, tas ir Dieva rokās. Jo glābējs ir Jēzus. Nav citi glābēji, nav citas glābšanas. Nepastāv cita. Mēs esam pietuvojušies pie lielā kopsavilkuma, ja jums jau nāk miegs un jūs garlaikojaties. Un šoreiz tas būs 10 pantu lasījums no Jāņa evaņģēlija 20. nodaļas, 19. līdz 29. pants. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājās viņu vidū un sacīja: miers jums. To sacījis viņš rādīja tiem savus rokas un sānus, un mācekļi ieraudzījuši kungu kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja: miers ar jums. Kā Tēvs man ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. To pateicis viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja: saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsiet, tiem tie paliks. Kad Jēzus atnāca, Toms saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja: mēs redzējām kungu, bet viņš tiem atbildēja: kamēr es neredzēšu naglu brūces viņu rokās, kamēr es nelikšu savu pirkstu naglu brūcēs viņu, un kamēr nelikšu savu roku viņu sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā, un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgts, bet Jēzus nāca un nostājās viņu vidū un sacīja: miers jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam: stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, un stiep savu roku un liec manos sānos, un ne es vairs neticīgs, bet es ticīgs. Un Toms viņam atbildēja: mans kungs un mans Dievs. Jēzus viņam sacīja: tu tici tādēļ, ka tu man redzēji. Laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Jēzus runā ar Tomu un saka: tev bija viedoklis, un tu šo viedokli mainīji. Svētīgāk, ja pareizāk ir nebūt ar viedokli apkrautam. Tavs viedoklis veidojās no tavas iepriekšējās pieredzes. Nav precedenta, ka mirušie celtos augšām un parādītos dzīvajiem un ietu caur aizslēgtām durvīm un pierādot, ka viņi nav spoki, ēstu medu un zivis. Nav tāda precedenta. Mēs lasām Mateja evaņģēlijā, ka Jēzus nāves brīdī svēto miesas cēlās augšā un parādījās Jeruzalemē un kapi atdarījās. Jā, mēs to lasām. Mēs lasām, ka vienu nogalināto kara laikā iemeta pravieša Elīzes kapā, un tad, kad viņš saskārās ar Elīšas atliekām, tad viņš cēlās augšā un nāca ārā no kapa, un, protams, ka viss brīnījās. Un mēs redzam to, ka Jēzus sagūstītāji
piedzīvoja, ka kāds no mācekļiem cērt ar zobenu, un Jēzus atlipina to ausi atpakaļ, nevis vienkārši ar ceļmalapām piesien pie galvas klāt, bet reāli dziedina. Ne? Tur nebija ne asins zāle, ne ceļmalaps. Viņš vienkārši malham dziedināja ausi. Un mēs redzam, ka Jēzus atgriež Nainas jaunekli. Un mēs redzam, ka Lācaru uzmodina. Un Jaīra meitiņu uzmodina. Bet ej nu sazini, varbūt jauneklis bija tikai letarģiskā miegā. Kad es biju mazs puika, es pavadīju savas dienas ar Omīti un šad tad ar veco mammu. Un abas divas man stāstīja šitos notikumus, ka tur ir bijis situācija, ka cilvēks ir nomīris un iezārkots. Un bēru dienā ņem zārkam vāku nost, un bēru diena jau nav tā kā tagad mums, kad mēs gaidām gan arī līdz pusgadam, kad mēs varēsim atvadīties koleģiāli. Tur bēru diena 2-3 dienas, un viss ir jābērē, jo siltums liels un nav saldētavs un viss kaut kas cits. Un tā es šķirst vaļā, un meitene ieķērusies ar rokām savos matos, piemēram. Tā tad viņa nav bijusi mirusi. Viņa ir bijusi tik tādā stāvoklī, ka praktiski nav jūtama sirds toņi. Un apkārtējie mazāk zinoši vai kā, pārbauda, bet saprot, ka ir mirusi. Un iezārko. Nainas jauneklis nebija letarģijā. Jaīra meitiņa, viņai nebija vienkārši uznākuši meiteņu pusauģu niķi, un tagad es necelšos, un tagad es nerunāšu ar vecākiem, tagad es tēlošu mirušu, uzlikšu sev margrietiņu vainadziņu un gulēšu visu. Nē. Lācars pēc tiem ļaužu liecinājumiem, kas bija apkārt, un tās bija māsas, un kā jūs zināt, ebreju tradīcijās sievietes gāja uz kapu apkopt aizgājēju. 2 nedēļu, 3 nedēļu garumā, kamēr tur viss process beidzās. Un tad to aizgājēju ielika tādā klints nišā. Un nevis viņas pēc idejas saka, bet viņas saka pēc fakta. Jēzu nevajag velt akmeni nost, jo viņš jau ož. Ir pagājušas 3-4 dienas. Tur nav labi, Jēzu, nevajag. Lai arī cik liels draugs tu būtu Lācaram, nevajag. Cilvēki neož letarģijā. Nē, viņš bija mīris. Un bija sākušies jau visi procesi. Un Jēzus saka, nāc ārā. Pagulēji drusku, pietiek. Nāc ārā. Un Toms to visu zina. Bet tas ir nereāli, kā arī Jēzus būtu augšām celts. Tā nevar būt. Un viņš savā karstgalvībā saka, ir viens pierādījums. Būs naglu rētas, stigmas, būs sāni, es ticēšu. Un tad Jēzus saka, pārliecinies. Viņš nesaka, uzklausi to sieviešu viedokli, kas nāca mani apkopt pie kapa. Viņš nesaka, uzklausi Pēteru un Jāņa viedokli, jo viņi pirmie atskrēja pie kapa. Viņš saka, nāc, reku ir. Paurķējies. Un arī šeit. Dievam nav problēma, ka mēs gribam būt pārliecināti par viņu. Dievam ir problēmas, kad mēs kulstam citu viedokļus par viņu, nevis savējo pārliecību. Mums tur svētdienas skolā mācīja to, mums tur stāstīja tā, un ja mēs paši neņemam Bībeli un nelasam, mēs dzīvojam no tiem viedokļiem, kas ir stāstīts apkārt. Un tad sanāk visādi brīnumi. Kā savā laikā man tēva tantes kašķējās ar manu tēvu,
jo viņām bija iestāstīts, ka dzeltenā rasa pārņems pasauli, ne, un vēl visādus pekstiņus. Un ja mēs nelasām rakstus, un ja mēs neiepazīstam Dievu, mēs dzīvojam tikai no apkārtējo viedokļiem par Dievu. Tam tā nav jābūt. Mēs varam sadusmoties uz Dievu. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam emocionāls būtnes. Mēs varam kaut kādos brīžos norauties un kļūt neiecietīgi. Bet mums vajadzētu vienmēr atcerēties, ka lielā glābšana un pestīšana ir pie viņa. Jūda Iskariots bija tik ļoti pašpārliecināts. Viņš aizmirsa, ka pestīšana ir pie Dieva. Pēters, mēs varam teikt, jā, divkosīgi, bet viņš atcerējās. Jūda Iskariots to palaida garām. Un tikai tāpēc viņš ciešot šīs emocionālās sāpes, viņa prāt viss bija beidzies, jo viņš jau nezināja par Jēzus augšām celšanu. Viņš aizgāja izdarīt to, ko izdarīja. Arī citkārt mēs kā cilvēki piedzīvojam tādus apstākļus un situāciju, ka mēs sakam, viss labāk es dodos prom no šīs zemes. Un nevis tas ir mans vājums, vai tā ir mana kaut kāda, nezinu, ņaudēšana. Es esmu bijis tajā situācijā, es zinu, kā tur ir. Ka tev nav īsti cerība un izpratne par vajadzību rīt no rīta pamosties. Tāpēc, ka ir bijuši spēcīgi viedokļi. Un šeit mēs redzam 3 nianses. Citu viedokļi, vistuvāko viedokļi, kur nevienmēr var būt pareizi un precīzi. Un Dieva viedoklis. Gan par Jēzu, gan par mums. Katru. Mums ir nozīmīgi Dieva viedoklis. Par citu viedokļiem man vecā mamma teica, tas ir tā kā vējš svārkus paceļ augšā. Tu taču neskaries pakaļ vējam, nedusmosies. Nu, cilvēki runā un ir runājuši un runās, lai viņi runā. Apkārtējie vistuvākie nevienmēr arī redz precīzi to bildi. Vienīgais, kas redz precīzi, ir Dievs. Lai viņš svētī mūsu ikvienu. Dziedāsim. Slēpnības es pazaudēju debesīs, bet tava žēlastība deva iespēju. Ja par naudu pirktu mīlestību es būtu atradīts ar nīcinājumu, jo mīlestību nevar pirkt vai nopelnīt. Tā ir dāvana, kā es gribu pazīt tevi, Jēzu, kā es gribu pazīt
silpnībās es pazaudēju debesīs, bet tava žēlastība deva iespēju. Ja par naudu pirktu mīlestību es būtu atraidīts ar nīcinājumu, jo mīlestību nevar pirkt vai nopelnīt. Tā ir dāvana, kā es gribu pazīt tevi, Jēzu, kā es gribu pazīt tevi, Jēzu, un tevi atrasties.
šajā brīdī svētīsim viens otru un pateiksimies Dievam, ka mēs esam viens otram. Kungs tevi svētī un tevi pasargā. Kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Kungs uzlūko tevi ar lapatiku un dod tev savu mieru. Āmen. Silti un mīļi sveiciet viens otru un sadraudzīgi.